Taisons sēdēja uz virtuves dīvāna ar kaķa Findusu uz ceļgaliem un risināja krustvārdu mīklu. Pastāsti par to reizi, kad es pazudu, Findus ieteicās. Tu taču neesi pazudis, tu jau sēdi šeit, Pecons sacīja. Nē, bet toreiz, kad biju maziņš. Ak, toreiz, bet to taču tu jau zini, to es esmu stāstījis tik daudz reižu. Pastāsti tik un tā. Var jau pastāstīt, Pecons piekrita un nolika manā krustvārdu mīklu. Vai stāstīsim visu pasaku, vai arī tikai par to reizi, kad tu pazudi. Stāsti visu, kaķis teica un apmierināts iekārtojās ērtā. Tad stāstīsim visu. Večuks bija ar mieru. Tas notika tā. Reiz bija večuks, ko sauca Pecons. Viņš dzīvoja laukos nelielā mājiņā, un viņam klājās gandrīz tik labi, cik labi vien tādam večukam var klāties. Vienīgais sliktums bija tas, ka dažreiz viņš jutās ļoti vientuļš. Pecsonam gan bija daži kaimiņi, ar kuriem varēja parunāties, ja radās tāda vajadzība. Bet kaimiņiem jau bija sava dzīve, un vēl viņam bija vistas. No tām vismaz bija kaut kāda sabiedrība, bet vistas bija tik nesakarīgas. Te uzreiz, kad viņš ar tām runājās, tās vienkārši aizskrēja prom, jo kāda bija atradu stārpu vai ko citu. Nekādas nopietnākas sarunas tā arī neveido. Kad iestājās tumsa un vistas bija devušās pie miera, mazajā mājiņā bieži vien bija tukšs un kluss. Pārņēma sajūta, ka dzīvē vairs nav nekā jauka. Kādu dienu no kaimiņu mājas ciemos atnāca Brita Andersona, lai mazliet parunātos. Viņa bija paņēmusi līdz smalkmaizītes un kopā ar Pecsonu lapenē padzēra kafiju. Tomēr viņš pats neko daudz nerunāja. Brita Andersona saprata, ka Pecons nav priecīgs. Tev vajadzētu apņemt sievu, kas tev mazliet uzmundrinātu, viņa sacīja. Nē, Pecons novilka. Tad jau man to sen būtu vajadzējis izdarīt. Nu, esmu par vecu. Esmu pieradis pats tikt ar visu galā. Tas būtu par daudz sievišķis mājās. Nē, man neviena nevajag. Tev taču nav pat kaķa. Jā, Pecons noteicu un jau domāju. Kaķis jau liela troks netaisa. To varbūt man vajadzētu. Nākamajā nedēļā Brita Andersona atnāca atkal. Tagad viņai rokās bija kartona kaste. Te tev būs mazliet kāda sabiedrība. Viņa noteica un sniedza kasti Pecsonam. Kas tur ir? Večuks jautāja, lasīdams uzrakstu. Te rakstīts Findus zaļie zirnīši. Tie ņaud! Findus tie ir konservu un saldēts pārtikas zīmols, kas radies Zviedrijā, un šis nosaukums veidos no vārdiem Fruit Industries, dārziņu radošana. Lūk, tāda tieņauda. Viņš atvēra kasti un tur, uz zaļa rūtaina auduma gabaliņa, stāvēja kaķēns. Tas lūkojās Pecsonam acīs un ņaudēja. Sveiks, Findus, zaļie zirnīši, sacīja Pecsons. Viņu pārņēma sajūta, it kā viņš vasaras rītā, paceltu uzvelkamos aizskarus un iekšā ieplūstu saules starki. Mani sauc Pecons, un šī ir mana virtuve. Ja vēlēsies, tagad tu te dzīvosi, vai gribi kafiju? Viņš nedzer kafiju, teica Brita Andersona. Viņam vajag pienu, un gan jau viņš ēdīs arī kaut ko citu. Arī kaut ko citu, Pecons izklaidīgi atkārtoja, aizņemts ar kaķi. Viņš izcēl to ārā, tam pietika vietas viņa plaukstā. Pecons pabikstīja kaķu pūkaino kažoku un Findus, iecirtis nākas pirkstā, viņam iekoda. Ui, viņš kož! Pecons pasmaidīja un ļāva, lai kaķēns darbojas. Tad Pecons bažīgi paskatījās uz vecenīti Andersonu. Vai viņš neilgosies pēc savas mammas? Varbūt dažas dienas, bet pēc tam aizmirsīs. Tu rūpēsies par viņu un būsi viņa jaunā mamma. Mamma, Pecons muļķīgi. Noteic, un laimīgs nolūkojās uz kaķēnu, kas atkal iekoda. Ai! Tagad Pecsonam dienas kļuva daudz vieglākas. Māja vairs nebija tukša. Findus varēja dzīvoties pa virtuvi, un kad Pecons gāja ārā skaldīt malku vai rušanāties dārzā, durvis večuks aizvēra ciet. Kādu brīdi jau viņš varēs palikt viens, Pecons nodomāja. Tas taču zināms, ka kaķi var dzīvoties vieni. Bet varbūt man vajadzētu iet iekšā un iedzēt kādu tasi kafijas. Nekad vēl viņš nebija dzēris tik daudz kafijas kā to laiku. Pecons bija dabūjis kādu, ar kuru parunāties. Kādu, kurš neskrēja visu prom un piepieši nesāk kladzināt.
Petsons runāja tik daudz, kā nebija runājis vēl nekad. Viņš stāstīja par savu bērnību, par govīm, kuras bija pazemes, par to, kā aug kartupeļi. Jā, par visu, kas iešāvās prātā. Viņam gan bija mazliet žēl, ka Findus neko nespēja pateikt. Viņš tikai ņaudēja. Petsons domāja, ja es pietiekam daudz runāšu, varbūt arī viņš iemācīsies. Katru vakaru viņš kaķim lasīja priekšā pasakas. Nu jā, daudz jau to pasaku nemaz nebija. Kāds raksts avīzē par jaunu kombainu, vai stāsts nedēļas žurnālā par iemīlējušos medmāsu, vai kāds apraksts par zobratiem un svirām izgudrojumu grāmatā, kas Petsonam bija mājās. Bet Pindus klusa sēdēja viņam uz ceļgaliem un klausījās. Un skatījās bildes, ja tādas bija. Te kādu dienu, kad viņš sēdēja un pētīja žurnālu gada ritumā, Findus nostājās atšķirtā žurnāla vidū un ilgi aplūkoja bildē kādu klaunu, kam bija platas svītrainas bikses. Tādas bikses es arī gribu, Findus sacīja. Petsons iepleta acis uz viņu. Tie bija pirmie vārdi, ko kaķis bija pateicis. Tad tev tādas būs, večuks noteica. Es tūlēt pat pašūšu tev bikses. Ņemdams ārā šūkšanas piedarumu kasti, viņš laimīgs smaidīja. Kādu kaķi viņš bija dabūjis. Gāja dienas un gāja nedēļas. Findus auga aizvien lielāks. Tagad viņš pats jau skraidīja apkārt savā nodabā. Kad abiem vajadzēja aiziet kaut kur tālāk, piemēram, es galvenieks kabūzim, kaķis sēdēja Petsonam uz pleca. Findus visur gribēja būt klāt. Viņš runāja bez mitas. Kluso tukšo māju piepildīja čalas un skraidīšanu. Katru rītu Findus modināja Petsonu, uzlēgdams viņam virsū vai saspiezdams viņa degunu, vai arī cīkstēdamies ar viņa kājas īkšķi. Tādu rītu, kad večuks labprātāk būtu gribējis uzvilkt segu pāri galvai un nozust, vairs nebija. Tikai domas par to, ka būtu jādzīvo atkal gluži vienam, skumdināja viņu. Tāpēc tās viņš žīgļi atvairīja. Un kāpēc gan lai viņš par to domātu, redzēdams, kā mazais kaķis lielajās biksēs, lēkā viņam pa vēdara un sauc Petsonu, mosties, rotaļāsimies. Tad kādu dienu Petsons pamodās no tā, ka kaut kas nebija kā nākas. Viņš tūlīt sajūta agrāko klusumu, kā toreiz, kad nebija neviena kaķa, kas ar savu lēkāšanu izrautu viņu no miega. Uzreiz Petsons bija pilnīgi pamodies un izlēca no gultas. Findus, kur tu esi? Viņš sauca un meklēja zem segas, zem spilvena, zem gultas un kurpēs. Priekšnamā, virtuvē. Findus, vai tu tur esi? Viņš meklēja un sauca visur. Kailām kājām viņš ieskrēja galvenieks kabūzī un malka šķūnītī un pie vistā. Petsons atrāva vaļā durvis tik sparīgi, ka visas kladzinātamas pasprok uz visām pusēm. Vai neesat redzējuši Findusu, viņš Elsa? Palīgā zaglis! Bullis nāk, kur ir Findus? Petsonam nav bikšu kājās, visas kladzināja visas reizē. Apklustiet, Petsons iebļāvās, visas apklus. Findus ir pazuvis, vai te viņš nav bijis? Jā, akakakakak, domāju, ka šodien nekladzināja prillena. Vai tu esi tas, kas katru dienu paņem mūsu olas? Neko neatbildējis, Petsons izgāja ārā. Šitās visas nezina ne rīta, ne vakara. Bet viņš pats nezināja, ka tieši to brīdi, tikai 10 metrus tālāk, sēž mazais kaķis un ir pārbijies līdz nāmei. Turpinājumu jūs varēsiet izlasīt, kad iznāks grāmata, kas būs pavisam drīz jau augustā.